Mūsu senā dievestība. Lūdzu Dievu, lūdzu laimu, abus divi līdzi lūdzu, no dieviņa veselības, nolaimiņas laba mūža. Lai īsten izprastu to varano cīņu, kas pirms 1000 gadiem iesākās starp mūsu seno dievestību un viņas apkarotājiem, nākas kaut kur arī īsu brīdiņu aplūkot šīs dievestības saturu un viņas turētājus latviešus. Jāatzīst, ka nekad nav bijis vieglāk kā tagad pateikt, kas īsti ir savā kodolā mūsu senā dievestība. Mūsu gadsimtenī pasaule un viņas vēsture ir kļuvušas ļoti pārskatāmas. Šī pārredzēšana laikā un izplatībā atļaus saskatīt, ar ko kāda reliģija vai ticējumi savā saturā un veidā atšķīrušies no citiem. Salīdzinošās zinātnes te daudz līdzējušas arī latviešu dievestības izprašanai. Agrāk domāja, ka Eiropas sentautu reliģiskās apziņas izskaidrošanai pietiek ar tā saukto mitoloģiju, ko kādreiz izgudroja filologi, lai izprastu antīko dzeju. Mitologi toreiz teica, ka sentautu reliģija līdz kristietīgās ticības pieņemšanai bijusi tikai mitoloģija. Tas ir teiksmaini ieskati par dabu un viņas parādībām. Ar šādu pieeju mēģināja izprast arī tos materiālus, ko sniedza visjaunākā no vēstures zinātnēm – folklora, jo viņas materiāli bija pilni ar dzeju, teiksmām, ticējumiem un burvībām. Pa vecām paradumam mitologi piebalsoja arī teoloģijai un raudzījās uz katru pagānību kā uz pareizās dievadziņas novirzienu, kas izpaudies vientiesīgā dieva radīto lietu dievināšanā. Bet taisni folkloras dati satricināja šādu mitoloģiju, lai viņas vietā liktu daudzžuburainu ticējumu, ieskatu, ieražu un teiksmu sistēmu, ko var apzīmēt tikai ar vārdu dievestība. Mūsdienu atziņa nu ir tāda, ka visi tautas sacerējumi, jeb garamantas izriet no šās senās dievestības vai stāv ar to ciešo sakaros. Visai bieži paši šie sacerējumi ir dievestības pieminekļi, no kuriem izlobāma vienīgi īstā patiesība par to, kas bijusi kādas tautas dievticība priekškristīgajos laikos. Apraksti, ko atstājuši par pagānu reliģijām ceļotāji, misionāri un hronisti, labojami un paplašināmi ar tām atziņām, ko par savu dievestību liecinājusi pati tauta savās garamantās. Vienā ziņā mēs esam laimīga tauta. Labāk nekā kura cita tauta mēs esam saglabājuši tos tautas sacerējumus, ko varam dēvēt par savas dievestības pieminekļiem. Mūsu dainas satur desmitiem tūkstošu dziesmu par dievu, dievībām un dievestību. Nav nemaz domājams, ka šai pārbagātā materiālā iztrūktu kaut kas, kas mūsu dievestībai bijis kaut cik nozīmīgs, jo nav tādas dzīves puses, par kuru dainas nerunātu. Šis apstāklis iztaisno visus tos greizos ieskatus, spriedumus un nevalodas, kas tūkstošu gados krājušies pāri latviešu dievestībai. Latviju dainās ietvertais reliģiskais materiāls ir it kā spēcīgs staru metējs, kas apgaismo latviešu tautas sendzīvi līdz pat viņas dzelmēm. Šai pašā gaismā top arī redzams, kādā radniecībā stāv citas indoeiropiešu tautu reliģiskās sistēmas ar mūsu seno dievestību. Izrādās, ka vecākās indoeiropiešu senreliģijas sastāvdaļas uzglabājušās dainu reliģijā, gandrīz savā pirmatnējā veidā, pa to laiku, kamēr pārējās indoeiropiešu, teiksim turpmāk vienkāršāk āriešu, tautās tās ar laiku satumsušās, deformējušās un zaudējušas jēgu. Ja nu katras reliģijas viducī mēdz atrasties dievs vai dievības, kas var iejaukties cilvēka likteņos un dzīvē, tad tādas ir bijušas arī mūsu senai dievestībai. Bet šādu dievību, kas varējušas aizdabīgā kārtā kārtot cilvēka mūža un dabas norises, nekad nav bijis tik daudz, cik to bija iedomājušies līdzinējie mitologi.
Viņi katru dzejas personificējumu vai teiksmas antropomorfizējumu jau skaitīja par dievību. Tāpat dievību un dievu godā iekļuva dažādi simboli, zīmes un atribūti, kas šīm dievībām piederēja. Tagad, kad mums pie rokas neskaitāmi mūsu senās dievestības pieminekļi, varam teikt, ka latvietis griezies ar lūkšanu ņemt dalību viņa dzīves un mūža veidošanā tikai pie trim dzejiski iztēlotām dievībām. Pirmais bijis Dievs, saukts arī par debesu tēvu, otrā Māra, saukta par zemes māti, un trešā Laima, saukta par mūža licēju. Vairāk neviens cits dzejas personificējums vai antropomorfizējums nav pielūgts. Dainas gan apzied pērkonu, sauli, meteni, jumi un citus svētku personificējumus un dabas parādības, bet nekad šajās dziesmās nav minēts vārdiņš lūgt. Šis vārds lietots tikai dziedot un runājot par Dievu, Māru un trim laimām. Lūkšana ir pazīme, kas nodar par mērogu latviešu dievību noteikšanai un viņu atsijāšanai no citāda veida teiksmu tēliem. Pētījumi rāda, ka Dievs sākumā nozīmējis debesis, debes gaismu, nevielisko principu, Māra turpretī vielisko, bet Laima Dieva laidumu, likumu. Ar Dievu kā nemateriālo pasaules principu, Māru kā matēriju un Laimu kā cēlonības personificējumu, latvieši bijuši sakaros vismaz četros veidos – lūdzot, daudzinot, zintējot un ziedojot. Visām šīm teurģiskām darbībām, kas dažkārt varējušas izvērsties diezgan svinīgās izdarībās, ceremonijās un kultā, bijis pamatos ieskats, ka cilvēka garīgie spēki zināmos apstākļos var iejaukties Dieva un pasaules uzbūves mehānismā un var virzīt viņa norisi vēlamā virzienā. Latvietis pats sevi turējis par burvi, un to atzinuši arī citi. Tas apstāklis, ka zintēšanai, ziedojumiem vai citiem teurģiskiem līdzekļiem bijušas zināmas ierastas vai zīmīgas vietas, paviršu vērotāju prātā iztulkots par akmeņu, koku un ūdeņu pielūkšanu. Ja latvietis dziedāja par sauli, mēnesi un zvaigznēm, tad to iedaudzināja par debesu spīdekļu pielūdzēju. Kad viņš labi apgājās ar zemes mātei sveitītiem dzīvniekiem, zalkti, krupi un citiem, tad kristīgie mācītāji viņu padarīja par dzīvnieku dievinātāju. Tā sākās nevalodas, kas ar laiku sagandēja pasaules acīs latviešu dievestību līdz nejēdzībai. Katrai reliģiskai sistēmai pievienojas vēl ieskati par dvēseles dzīvi. Latvieši ticējuši, ka cilvēks ir trīskārtīgs, tas ir, ka viņam ir augums, velis un dvēsele, pie kam velis un dvēsele turpina pastāvēt arī pēc nāves. Dvēsele cilvēkam mirstot nonāk pie Dieva, bet velis paliek sakaros ar Māru, zemes māti, veļu māti. Pie reliģijas ārējiem veidiem, kā zināms, mēdz pieskaitīt arī svinīgās ierašas, kas parasti pavada godus un gadskārtas svētkus, tāpat arī teiksmus un teikas, kurās iztēlotas nebijušas lietas. Arī dainu reliģijai netrūkst šādu sastāvdaļu, jo godību un svētku dziesmu ir tūkstošiem. Visi minētie dainu reliģijas kodola elementi ir tik seni, ka nevien viņu vārdus, bet arī saturu atrodam citās āriešu tautu senreliģijās, piemēram, indiešu, grieķu, romiešu, slāvu un ģermāņu. Visām šīm sentautām ir kopīgs vārds dievam, romiešiem – dies Peter, slāviem – djavol, ģermāņiem – tiu. Tas norāda, ka mūsu vārds dievs nav kristīgos laikos valodā ienests vārds. Arī Māras vārds un veidols saglabājušies Indijas tāmuļu reliģiju abrīnojam līdzīgi mūsējiem. Šai tāmuļu mātišķai dievībai Mari svētītas ir čūskas un attēlojumos tā ir kopā ar čūskām.
Ar sagrozītu un aptumšotu nozīmi vecais vārds dzirdams arī slāvu valodā, kā morana, marcāna. Tā kā Mārai priekškristīgos laikos svinēts piektvakars, tad dažos krievu apvidos tā dēvēta arī par pjaķenka un pjaķnica un ģermāņu mār. Ir pierādīts, ka arī ar citiem nosaukumiem apdēvētu āriešu pirmtauta godājusi kādu zemes, auglības un sievestības dievību, kas arī ārpus āriešiem bijusi pazīstama kā Izīda, Astarte, Kibele. Mūsu trīs laimas grieķi pazīst kā trīs parces, romieši, triafata, ģermāņi, kā trīs nornes, urdri, verdandi un skuldi. Salīdzinot mūsu dainu dievestību ar pārējo āriešu sentautu reliģiskajiem pieminekļiem, nākas atzīt, ka mēs esam uzglabājuši āriešu pirmtautas reliģiju, tāpat kā valodu, vispirmatnējākajā un pilnīgākajā veidā. Šo parādību mēdz izskaidrot ar to, ka mēs līdz ar savām radu tautām dzīvojam senā āriešu pirmdzimtenē, no kurienes ap otru gadu tūkstoti priekš Kristus izceļojušas uz visām debesu pusēm citas āriskās ciltis un tautas. Vairāku tūkstošu gadus dzīvojot šķirti no savas dzimtenes un citu tautu vidū, aizgājušo tautu, senā reliģija pārveidojusies un sajaukusies ar citām. Vistīrākā veidā tai bijis iespējams saglabāties savā dzimtenē, baltu tautu apdzīvotos apvidos. Tātad mēs, latvieši, varam saukt par savu to dievestību, kuras visvēlākās liecības saglabājušās latju dainās. Šī dainu reliģija visus kristīgos laikus palikusi kristietības neietekmēta, atskaitot tikai dažus kristīgās ticības vārdus, kas ienākuši valodā un līdz ar to iekļuvuši arī dainās. Mūsu dievestība ir pieredzējusi tos pašus laikmetus, ko pārdzīvojusi mūsu tauta. Pirmo no tiem mēs varam dēvēt par āriešu sentautas laikmetu no apmēram 10 000 līdz 2000 gadam priekš Kristus. Šai laikā Eiropā šļūdoņa atbrīvotā zemē attīstās jauna tauta ar augstu akmens kultūru. Nodibinās arī īpaša dievestība, tāpat kā garīgā un vieliskā kultūra. Tā ir āriešu pirmtauta, kas toreiz ietvēra sevī arī tagadējos latviešus, protams, it kā pumpurām. Ap otro gadu tūkstoti šai pirmtautai iesākās izceļošana un sadalīšanās, kas turpinās kādus 500 gadus. Uz austrumiem dodas Senindi un Senpersi, uz dienvidiem izceļo trāķiešu, sengrieķu un vēlāko romnieku ciltis. Uz rietumiem virzās gaili un ģermāņi. Pirmdzimtenē vistuvāk paliek senslāvi, bet vecajās āriešu mājās turpina dzīvot tie paši ārieši, tikai tagad to sauc jau par aistiem vai neiriem. Aistu laikmetu, kas pastāvējis līdz pat Kristus laiku sākumam, raksturo bronzas kultūra, kuras centrs atrodas Prūsijā. Šim laikmetam beidzoties un dzels laikmetam sākoties, aistu sentauta ir sazarojusi daudzās ciltīs, kuras sastāda 4 galvenās aistu valodu grupas, kas pazīstamas zem kopvārdiem prūši, jatvingi, leiši un latvieši. Šajā otrajā, tas ir aistu jeb senbaltu laikmetā, prūšiem, leišiem un mums latviešiem, visas tās pašas dievestības sastāvdaļas, kas agrāk. Par citām āriešu tautām to vairs nevar teikt. Dievu tāpat sauc leiši dievas un prūši daivas. Laima tai pašā vārdā saukta arī pie leišiem un prūšiem. Dieva māte jeb māru pie aistiem min 79. Gadā Tacits. Tacitus, Germānija, 45. Lapas puse. Aistu sentautas reliģija tikai sīkumos varbūt atšķīrusies no agrākās āriešu pirmtautas dievestības. Trešajā posmā tas ir tajā, kad baltu tautas jau sadalījušās leišos, prūšos, latviešos un citās tautās un ciltīs, senraksti piemin tos pašus dievestības pamatgabalus, ko daudz pilnīgākā veidā pauž nule savāktās dainas.
Tādā kārtā var droši teikt, ka mūsu dievestības kodols ir āriešu pirmtautas radīts, aistu jeb baltu uzturēts un latviešu saglabāts. Tai laikā, kad sākās baltu tautu piegriešana kristīgai ticībai, prūši, leiši, kurši un latgaļi vēl atradās dziļā savstarpējā kultūras, valodas un asins radniecībā. Arī reliģiskie ieskati bija tik vienādi savā starpā un reizē tik atšķirīgi no apkārt esošām tautām, slāviem, ģermāņiem un ugrosomiem, ka mēs šo baltu tautu piekopto dievestību varam dēvēt par savu. Par savu to varam turēt pēc būtības, pēc izplatības un vēlākiem likteņiem. Mūsu dievestība savā kodolā, veidā un likteņos ir kaut kas gluži neparasts pasaulē. Savā kodolā tā satur vislielākās dievestīgās atziņas neizplūdušā un nesabojātā veidā. Gars, matērija un cēlonība, kauzalitāte, te izteikti simbolos un graznā dzejas valodā, kas tomēr nav aizēnojusi pašu pamatjēgu. Tai pašā laikā senāriešu reliģiskie galvenumi indos, irāņos, slāvos, grieķos un ģermāņos pārveidojušies dažreiz pat līdz nepazīšanai. Kad kristīgā ticība sastapās ar grieķu, romiešu, slāvu un ģermāņu tautu reliģijām, tās bija jau tik tālu zaudējušas savu pirmatnējo jēgu un satvaru, ka kristīgā ticība varēja bez pūlēm tās aizvietot. Grieķu un romiešu daudzveidībā kristietība ierodas kā gaidīta, ilgi meklēta, gnostiķu minēta reforma. Tāpēc šīs tautas to uzņem aktīvi, dodamas atkal tālāk slāviem un ģermāņiem. Pēdējie uzņem kristietību sākumā pasīvi, neizrādot ne sevišķu pieķeršanās prieku, nedz arī karodami tai pretī. Reliģiskā vienaldzība pret savu dievestību te radusies tandēļ, ka senā ticība šais tautās bija jau izkurtējusi vientiesīgā māņķicībā. Vienīgi balti kristīgās ticības uzmākšanos uzņem naidīgi. Kristīgā ticība šais apgabalos vēl bija nevajadzīga, jo pilnos ziedos senā skaidrībā un augstumā stāvēja no āriešu pirmtautas un aistu sentautas mantotā dievestība, kas no pirmā acu uzmetiena bija daudz skaidrāka un gudrāka nekā mistiskā mācība par nokauto pravieti un cilvēku pestītāju. Taisni šī baltu tauta aktīvā nostāšanās pretī kristietībai dara visas baltu tautas par reliģiskiem brāļiem, par kuriem mēs, latvieši, varam teikt mūsu dievestības tūkstošgadīgās aizstāvēšanas brāļi. Seno aistu, jeb kā pie mums iesākts teikt baltu iespaids ar apkārtējām tautām bijis tik liels, ka poļiem, krieviem, gotiem un somu tautām Baltija bija kultūras un reliģijas centrs. No šejienes izveda uz visām pusēm ieročus, rotaslietas un paraugus. Brēmenes Ādams, 11. Gadsimts, kas pazina Baltu zemes, liecina, ka Prūsijas virspilsēta Iedāņi pie Vislas grīvas bijusi tai laikā vislielākā un iedzīvotājiem bagātākā pilsēta, kas visā Eiropā ievērojama ar savu bagātību. Dainis arī atceras šos laikus, daudzkārt pieminēdamas Prūšu zemi un Danskavu. Kā īpatnes sevī noslēdzies kultūras centra stāv nekustīgi un mierīgi baltu sentauta pārējo sentautu vidū. Tā atgaiņājas pret ārējiem uzbrukumiem, izturas miermīlīgi pret svešzemniekiem, bet paliek atturīga, pašpieticīga un lepna iepretī citām tautām. Balti netaisa vēsturi, ja par vēsturi dēvē pārmaiņas, kas notiek kādā parādībā. Tie negrozīti un neatlaidīgi glabā savas reiz nodibinātās garīgās un materiālās tradīcijas un sargā savureiz iedzīvoto zemi. Valoda, ierašas, reliģija, negrozītas tiek pārmantotas no paudzes uz paudzi un turētas godā. Vēsturē tās tiek ierautas ne savas vainas dēļ, bet kad tas bija noticis, tās parādās vēsturē nesalīdzināmi cildenas un varonīgas visās likstās.
Baltu miermīlīgās un kulturāli līdzsvarotās tautas top drīz vien vēsturiskas aprakstīšanas priekšmets, kad tām uzduras kristīgas ticības kūdītas citas apkārtējās tautas. Kristīgās idejas vārdā uzbruk visa Eiropa, bet āriskās dievestības vārdā aizstāvas Balti. Var teikt, ka iesākās divu reliģisku ideju tūkstošgadīga cīņa.